Aiziet visiem, gaismas, sāksim! Sveiki, draugi! Ugoj, vai tas tiešām esi tu? Laiks doties uz Rifo! Pelt vai parauj, es redzēju paizivis! Paizivis uz prūtu! To kausa reiz uzveicu, uzveicu atkal! Ei, pī! Parādi šurp, mīksniesi! Paizivs! Šoreiz viens viņu neuzveiksi. Tev jāuzticas viņiem. Paskaties uz viņiem! Viņi nespēj stāties pretī Haizivim! Cik veikli! Tev būtu jādejo ar zvaigstī! Tas sargās Rifu! Vai visi gatavi palīdzēt? Meklē Haizivis! Lai notiek! Došos izlūkas! Apkusti! Esmu zvaigzne! Ei, tas ir mans teiks! Mūsdienu, Haizivis! Galīgi nejēgas! Satriecoš uznāciens! Ik vienam kaut kas padodas, jo ik viens spēj palīdzēt. Jā! Lieliski! Paldies tev! Rifs 2 Paisums. Ideja! Savām acīm redzēju!